Labdien! Šodien projekts Muižnieku muiža metrika un Latvijas piļuņu muiža asociācija viesojas Aizputes muižās. Aizputes novada muižās. Un šobrīd esmu ciemos Lažas padures, jeb Aizputes padures muižā. Un runāšu ar skolas direktoru Linārdu Tiļugu. Labrīt! Saki lūdzu, kad tu nonāci šajā vietā, šajā muižā, un cik es esmu dzirdējis, tad patiesībā tas, kas ir izdarījis, tas ir zināmā mērā tavu rokdarbs. Tā tas ir sanācis, jā. Es šeit esmu no 1988. Gada. Un tad, kad es šeit ierados, lai vadītu šo skolu, tehniski jātieši visa ēka un apkārtne bija diezgan nožēlojamā stāvoklī viss salīdzinoši, jā. Nu, pirmais darbs, ko sāku nomainu jumtu. Toreiz uzlikām jau šīferi jumtu, jo tas bija pilnīgi caurs un bojāja visu pārējo attiecīgi, jā. Un tā pamazām 30 un vairāk vēl gadu laikā plānveidīgi, pamazām esam visu centušies atkārtot, sakārtot un izdarīt. Un galvenais, ka visu šo laiku ir ņemt vērā, teiksim tā, pietāti pret ordinālo arhitektūru, pret ordinālo parka vidi un tādām lietām, kas liek, man liekas, tās tādas vērtības, ko nevajadzētu vienkārši norakstīt un pārtaisīt. Ja? Un tā tas arī mums arī izdevies pagaidām. Man patīk. Nē, nu rezultāts tiešām ir patīkams vidī sakoptu, bet saki lūdzu vietējo attieksmi. Ja? Teiksim, kāda ir šobrīd, ja, kad šeit ir viss sakārtots un viss tā kā ir kārtībā. Un savukārt tas piemērs, ko tu minēji par 5. Gadu, varbūt kāds paralēls, ja tur kaut kā tomēr dzišķi kardināli varbūt dalās. Jā. Ja, tas... Nē, nu, es domāju, ka 5. Gadā tā muiža dedzināšana, tā bija atsevišķu piromānu kaut kāda izpausa, viņa prata aiz sevis pavilkt arī citus, varbūt, zemniekus, jā, un tā tālāk. Jā, 5. Gadā pielaida uguni šajā ēkai. Un leģenda stāsta, ka zemnieki tad no pagrabi vēluši ārā baronu ozokoku vīnmutis un savēlaši šeit lejā skolas parka dīķi, tās otru skobaldinu guļi. Nu, pirms diviem gadiem iztaisījām dīķu tīrīšanu. Jāsaka godīgi, ka tīrīšana notika apmēram 6 metri no krasta, līdz vidū tas reāli netika, tā kā vidū iespējams, ka viņas vēl guļ. Nav bail, ka tev rītdien sāks kapāties ar ķelties? Nē, tas ir baigi labi, jo, teiksim, pie šīs leģendas ļoti vienkārši ir atrast, teiksim, tos, kur vēlās to dīķi tīrīt. Skaidrs, no pozitīvs moments. Un kā šobrīd, teiksim, tie vietējiem sadzīvojot, nesadzīvojot, jūs zini, reizēm? Mēs ļoti labi sadzīvojam ar vietējiem un netika ar vietējiem. Mēs faktiski šeit ir izveidojies tagad tāds atpūtas punkts Aizputes novada iedzīvotājiem, ja. Ziemā, kad mums laikapstāk atļauj uz dīķi, mums ir iekārtots lidotā hokeja laukums ar gaismām, ja, jo, kā mēs zinām, nu, ziemas periodā jau pēc darba, ja cilvēks pārnāk ir tumšs, ja, un nekāds lidošana lielā neiznāk. Mums šeit, jā, ir apgaismots tas viss, un regulāri arī brīvdienās šeit stāv mašīnas, kur cilvēki brauc un izmanto, vai nu vienkārši pastaigājās šeit pa parku, atved bērnus vai ziemā paslido, nu, arī pamakšķerē starp citu, jā. Nu, tā. Tā tad Rīdzinieki un Jurmalnieki, ja tiem, kam ziemas dienā ir apnis sēdēt pilsētā, var droši ņemt savus slidas un braukt uz vienu dīķi šeit pie Aizputes, ja, kurš būs iztīrīts, labi iekārtots un arī gaismas spīdēs un vairs slidot, ja? Ja Brits ir apsolījis, ka šeit būs mīnusi, tad jā. Un saki vēl tiešām, katru muižu, ja, katru muižu, nu, gan arī ar katru muižu ir saistīts kāds spokstās, šeit arī kaut kas manīts vai... Protams, ja. Nu, kas tā pa muižu bez spoka, ja? Mums ir, jā, mums ir tā aklā baronese, kā viņi sauc, ja? Tas ir, zinām, mērā saistīts arī ar reālo dzīvi, jo tai īpašniecei, kura šeit dzīvo, esot bijusi lielas problēmas ar redzi, ja? Un viņa ir staigājusi ar tādu nūjiņu taustot arī, kur viņa kāp un iet. Un tagad otrajā ēkas stāvā zem torņa ir tāda lieta, tur šobrīd atrodas administrācija. Un tur, agrāk tur atradās vieta, kur uzturējās naktsauklis pie dežūrām, jo mums otrajā stāvā kādreiz bija internāti. Un tad katru nakti pusnaktī varēja dzirdēt, kā tai baronesē tā nūjiņa nokrīt. Ja, to man naktsauklis ir stāstījuši. Pierada ātri, ļaunumu nekādu šis spoksums nedara. Un vēl ir interesanti, mums reiz sāk tecēt, tur tai torņa daļā, sāk tecēt ūdens iekšā. Un sapratām, ka tur jātais kaut kāds remonts.
un meklējot iespējas, kā tur tikt klāt un ko tur izdarīt, atklājām, ka starp to stāvu, kur atrodas administrācija, un torņa augšējo stāvu bija vēl viena telpa ar diviem logiem un bez durvīm, bez iekļūs vispār kaut kādas. Vienkārši tukša telpa ar diviem logiem. Tāda, jā. Pilnīgi, kur tu nekas nebija iekšā. Nu, un tad mēs sapratām, ka tā ir tā vieta, kur tas baroness Spoks dzīvo. Tad interesanti, kas ten ir telpa oriģināli varētu būt bijis. Nu, grūti, ja viņi nebija tāpēc izmantojami savādāk. Nu, iekļuva nekāda. Piekļuva nekāda. Tikai nu, kaut kā par jumtu, caur logu, nezinu, kādā veidā. Jā. Mēs tikām iekšā no apakšas izlaužot griezes, jā, tajā telpā. Saki, lūdzu, vai ir kaut kāda lieta, nu, kaut kur bija tas cies ar garšām kaut kādām, ar simboliem, teiksim, nu, Rundāls pilsētas varētu būt eņģels, piemēram, jā, vai, teiksim, Kārļa Muižā pie cēsiem, tas var, tā ir ābola, teiksim, jā. Vai šeit varētu būt kaut kāds, nu, teiks, pieķīts, tu teici, pieķīts, kad saka man uzreiz tāds pieķīts, jā, tāds, kas varētu būt jā. Simbols šai vietai, jā, vai ir kaut kāds tev padomā, vai jau tiek izmantots? Nu, speciāli kā vietas tāds simbols zināms nav. Ģerboņu vieta uz fasādes arī ir nolīdzināta, ja? Kaut gan ir dzimtas grāmatās, no Ostens Aken dzimtas grāmatās ir atrodams šīs lietas. Ja? Tiem, kuriem tas ir pieejams. Ja? Un no mums šobrīd ir savs tāds logo. Skolai kā tādai, kur mēs vienkārši, mūsu skolas mākslinieks ir apvienojis putnu siluetu ar grāmatu kopā, tā kā tāda interesanta, tāda ļoti, man liekas, tāds izdevies logo variants. Jā, mēs tikai izbraucot no aizputs arī tiešām braucam garām kaut kādām ūdenskrātuvēm dīķiem un ļoti milzīgi liela ķīru kolonija, lielo ķīru koloniju. Jā. Tas varētu arī būt. Tā ir interesanta lieta, kas, nu, ir iedzīvotāji, kas pret to ļoti iebilst arī, un īsti pareizi jau faktiski nav, ka šie putni dzīvo šajā vidē, ja, jo viņi drusku jau ekoloģisko līdzsvaru, tad to var just arī, nu, jā, problēma, pie kā var domāt pašvaldība tā. Nu, dabā iejaukties, kā mēs zinām, labāk nevajag, ja gan jau viņi paši kaut kā sakārtosies. Labi, Linārd, paldies jums liels par šo interviju, paldies par to, ko stāstījāt, un tiešām vēlu jums, lai viss izdotos, un arī turisti gaidīt vismaz šajā parkā, pastaigāties, atpūsties un pavērot dabu sev apkārt. Paldies!